Zapad. Jā, stimulējam uz izlase, tik tā izlasējot, tas Japāns brauciens, tas bija. A volejbolis, mēs bija gadi, bija kaut kāda daži, ka mēs 4 reizes Japānu braucām. Nu, tas ir tur kaut kādi pāris gadi, bet tā bija... Māja varēja uzcelt pa 4 braucieniem, ne? Jā, visi Grand Prix, visi taču bija Japānā, un tur tad veda to dzintaru tur. Ikrus vedāt? Ikrus. Šņābi visi. Konjaku. Šņābi su lēc, labāk konīt, kaut tos... Te jau var taču nevarēja viņus tā dabūt. To, jā, nu ikri gājas. Nu ikri gājas, jā. Tad, bet... Melni ikri, tad apties, cik viņi maksā. Ko? Tas dzintar krēlis, tur zin, 20 krēlis, saprot, tur sapēga, tur ap kājām bija aptinis, viņi zin, tur... es zinu, ka mums bija džekas pakaļā bāze iekšā valoti. Lai pārast. Bet tur tāpat tas dzing-dzing. Tas jau bija tas tur lielais, uzējies kā viņu vēdot. Kačenko, ne, kas jums bija tas?